Labdien, Lemberg kungs! Labdien! Mums ir atkal iekrājušies jautājumi, un šodien ir tas brītiņš, kad mēs atkal uz šiem jautājumiem atbildēsim. Ir Ventspilnieki ir izmantojuši visdažādākās iespējas, ir uzdevuši gan portālā jautājumus, gan arī Halo Ventas balss rubrikā, un sākt es šoreiz gribētu ar tādu, ko ierakstīs ir portālā Mukomets, un tur ir tā teikts. Kā tajā senajā gudrībā pravietis savā zemē netiek cienīts. Droši vien tāpēc to Lembergu te tā sunī. Varbūt ir vērts pastāstīt par mūsu pilsētu plašāk, varbūt Eiropā un pasaulē mūs novērtēt. Ārzemju turisti taču te jau brauc tā, Muhameds. Kā ir ar mūsu iešanu plašākā mērogā? Nu, mēs domāju, ka plašākā mērogā mūs ļoti labi novērtē. Tikko Ventspils izcīnīja trešo vietu kā labākā startēt no Latvijas, trešo vietu Eiropas komisijas. Es nekontrolēju. Konkursā tur ir par senioru integrāciju sabiedriskajā apritē, varbūt tā, es tā saviem vārdiem atstāstot saku. Un tur par Ventspils pašvaldību ļoti labi izteicās, es nezinu patieši, kā jau uzvārds bija. Tātad Arnolds Abramovičus, viņš ir šobrīd ekonomikas sociālās politikas komisijas vadītājs Eiropas komisijā. Tad ļoti augsta amata persona. Viņš ļoti labi izteicās par Ventspili. Pēc izspriežot, viņš ir bijis Ventspilī. Un tā, ka nu, jāizvēlas, kur dzīvot senioram, tad viņš uzskata, ka Ventspils ļoti, ļoti labi pilsēta. Tad mūsu projekts Valsts valstī, un nu, Ventie arī, un kas ir kontekstā ar Vitorālu vēstniecību arī, mēs esam izcīnījuši Grand Prix skatītāju balvu un vēl vienu zelta balvu Latvijas mērogā, nacionālā mērogā. Tad mēs izcīnījām otro vietu Kīvā, notika liels starptautiskas konkurss. Tad mēs izcīnījām tikko starptautiskajā konkursā, kas bija Latvijā vēl viens, kur žūrī bija, nu, tā teikt, es teiktu, stipri sorosiska, bet nu, mēs izcīnījām pirmo vietu. Un tagad mēs esam iekļuvuši finālā Londonā ar šo projektu, par kuru man Zandlers aicināja, ka jāliek cietumā. Un kad tur būs zināmi rezultāti? 6. decembrī būs zināmi rezultāti. Nu, vai mēs būsim tur trīniekā, nebūsim, bet tas, ka mēs jau esam tur finālā, tas jau vien ir jau liela atzinība. Ja? Tā kā, nu, par to, ko mums te sunī, un mani grib likt cietumā, to starptautiski to ļoti augstu vērtē. Tā kā, nu, vispār viņam, kā zināmā mērā, ir taisnība. Bet taisnība tādā ziņā, ka nu, tā politiskā elite, vai ne, viņi jau apkaro. Tauta jau domā savādāk. Tā kā, nu, te tā, nevar tā absolutizēt arī to, ka neatzīst Ventspili. Turpinot par politisko elitu, kurai jūs jau pieskārāties, ir tāds Halo Ventas balss izteikums, kam tāda Viņķeles atvainošanās bija vajadzīga. Es saprotu, ka ir domāts par interviju, šīs ministras interviju, kurā viņa nu, tā kritizējušos pensionārus, kuri esot maksājuši nodokļus uz strādājuši citā valstī un tagad prasa no Latvijas. Un viņa cilvēks saka tā, ja sarunā tādas muļķības, vienkārši jāraksta atlūgums, nevis jāatvainojas. Ir gan saprotams, kāpēc viņa nesaprot visus pensionārus, jo pašas vīras saņem 1000 lāki lielu pensiju. Kā jūs vērtējat ministras izteikumus vai esat iepazinies? Nu, es gribētu pateikt, ka es domāju, ka to pensiju, cik saņem bijis, nu, tas nav pie tās lietas. Saņem tik, cik nomaksātie nodokļi, jā, ir, jo viņš nav relatīvi nu, jauns pensionārs, tad teikt. Jā. Bet tie izteikumi par pensionāriem, nu, tie tu, protams, raksturo, ka jauns cilvēks, duši ir formāla izglītība, laba. Noteikti runā vairākās valodās, bet nu, tā ir, protams, milzīga tumsonība. Cilvēks nesaprot, ka paaudzes saražo jaunu vērtību. Ja? Un pensionāri jau ne tikai ir radījuši materiālas vērtības, tie, kas tagad ir pensijā, kas ar tos bērnus ir radījis un audzinājis. Atvainojiet, Viņķeles vecāki, nu, ja viņi ir Latvijā bijuši, nu, tad viņiem ir nopelns, ja nu, viņi arī kaut ko darījuši, pareizi? Ja, nu, ja viņi, protams, ir tikai zaguši, laupījuši un slepkavojuši, tad viņi šajā kategorijā neietilst, ja? Bet ja viņi to nav bijuši šajā kategorijā, kuri, nu, tā teikt, ir deklasēti elementi, ja? Kā kādreiz teica, nu, tad viņi ir, to tak visu izdarījuši tie, kas iet tagad pensijā, ne jau kāds cits. Tiem, kam tagad ir,
30, 30, 35, ja, nu, tie jau ir kādi dzimuši. Nu, tie jau padomju laikā visi. Ja. Nu, lūk, un Tehniskā universitāte, Latvijas universitāte, Lauksaimniecības akadēmija tagad universitāte, ja, un daudz. Viss tas ir radīts. Vanš tilts, kad uzbūvēts. Pagaidiet. Telecentrs, ja? Pagaidiet. Tad viss jājums no? Ko tad tagad? Jā, nu ko. Ventspilī paņemsim. Ventspils nafta. Ķīmijas terminās, kālija terminās, sauskrot terminās. Visi tie tā kā uzbūvēti padomju laikā. To jau darīja tagad pensionāri un viena daļa tie, kas vairs nav šajā saulē. Tas jau viss radīts ir. Nu, kā? Tā kā, nu, protams, tā ir... Nu, ja manā valdībā labklājības ministrs, daļa jebkurš ministrs ar šādiem uzskatiem, nu, viņam nav vieta vispār civilizētā, es domāju, tādā pasaulē. No vieta tik nicīga un naidīga attieksme pret senioriem, ja, kur vispār Eiropas Savienībā šogad ir senioru gads. Jūs saprotat? Tas ir, ka, nu, palīdzēt izcelt, ja. Te ministrs valdības loceklis otrādi, tā teikt. Saka, ka viņam nekas nav, viņam nekas nepienāks, viņi neko nav darījuši, viņi slikti, var sagat. Šausmas vienkārši. Vienkārši šausmas, ja. Un viņi izrādās vēl ir premjera kandidāti no vienotības, ja. Un, starp citu, es piebildīšu, man no daudziem nepatiks, ilgadīga sorosiste, vairāk kārtēja Sorosa stipendiāte, Lietussarga grupa dalībniece, ļoti tūs cilvēks LRT, tā kā, nu, tā ir tā žults, viņi jau kalpo ārzemju kapitāli, viņi jau redz tikai Latvijas iedzīvotājos, tā skaitā latviešos, nu, lētu darba spēku, kuram uzdevums ir kalpot ārzemju kapitālu, viss. Pensionāri vairs kalpo? Ko viņi kalpo, viņiem jāmaksā, priekš kam jāmaksā, sarodat, lai mirst badā, priekš kam uzturēt, ja, nu tā. Nu, apmēram tā kā tagad, nu, nospricēt, ja? Nu kā, kā suni vecu, ja? Nospricē, viss nav jābaro vairāk. Nu, tāda attieksme, iedomājieties, pret pensionāriem. Ja viņai dotu vāru, es domāju, ka viņi arī atļautu visus tiem, kam aiz 62, tos visus nospricē. Viss, nav problēma. Pensija nav jāmaksā. Atrisinātos. Jā, iedomājieties. Ja. Es, protams, pārspīlēju, ja? Bet, nu, tas uz to velk, jūs saprotat. Turpinot arī vēl par lielo politiku, mums ir tāds jautājums saistībā ar Ķīļkūga darbību. Vai nav tā, ka šobrīd notiek intensīvs darbs pie Latvijas iedzīvotāju intelektu un izglītības līmeņu pasliktināšanās jautājumus, kāds Ventspilnieks portālā? Pirmkārt, studiju programmas izvērtē cilvēki, kuriem nav zināšana par nozares specifiku. Kā rezultātā daļai no programmām draud noņemt finansējumu, bet studentiem iesaka vienkārši pārtraukt studijas, nemaz tās nepabeidzot. Otrkārt, kas satrauc visvairāk, ir darbs pie skolēniem. Manuprāt, mājasdarbu samazināšana tikai palielinās to stundu skaitu, kur bērns pavada pie datora spēlējot spēles, nevis darot kaut ko citu. Šo Ķīļa reformu rezultātā latvieši būs viens vadāms aitubars. Diemžēl tā uzskata mūsu lasītājs. Kā jūs domājat? Nu, redzat, runāt par izglītību sistēmu, tur jārunā pa visu. Pirmskolas, vispārējā vidējā, profesionālā, augstākā, dažāda līmeņa. Nu, faktiski jau nekādas reformas jau nenotiek. Jā. Tikko mēs bijām pirmā gimnāzijā, atklājām Eiropas top līmeņa dabazināju kabinetus, fizika, ķīmija, bioloģija. Un priecē tas, ka šai skolā 40% no beidzējiem aizgājuši mācīties specialitātais, kas saistās ar inženierzinātnēm, ar dabazinātnēm, informātiku, matemātiku. 40%. Ļoti daudz. Un bija plašs iepirkums tur digitālās tāpeles un cits, tā teikt, aprīkojums digitālais mācības stundā. Bet nav jau izstrādāti visi nepieciešami metodiskie materiāli. Arī materiāls, kurus izmantot uz tās digitālās tāpeles, lai varētu apmācības procesā izmantot. Ir kur vairāk. Ja nemaldos, bija ķīmijā, bet bioloģijā pamazs un arī fizikā. Tas ir darbs, kas jādara izglītības zinātnes ministrijai.
Ja. Viņiem... Šobrīd viņi kavē šo procesu. Viņi, protams, viņi kavē. Ja. Tu iztērē lielu naudu, dzelžos un programmā, bet viņi jau pati par sevi jau neko nemāca. Ja. Atskaiti uzrakstīti, miljoni iztērēti un viss uzmanība tiek pievērsta konkursam tur. Kā tur nu bija, kā tur nebija, bet svarīgākais jau ir, vai tas, ko nopirku, iztērē naudu, ko ieguldīja, vai tas uzlabo apmācības kvalitāti. Un mēs esam pieņēmuši lēmumu, mēs veiksim visu skolotāju tādu apmācību, ja? Jo ļoti dažādi tie līmeņi ir. Vienam vieglāk padots, otram grūtāk un tā, lai būtu tas līmenis, lai mēs vēlētu maksimāli efektīvi izmantot to, ko mēs esam kas iepirkt centralizēt Latvijā. Un tas principā pareizi, bet tikai tam efekta nav, jo ministrija nedara savu darbu. Taču šobrīd iznāk, ka viss smagums ir uz skolotāju pleciem. Nu jā, lielā mērā. Lielā mērā, jā. Nu, protams, pirmā ģimnāzija piedalīsies vairākās tādās vadošās programmās, viņiem tā situācija ir labāka, jā. Bet nu tā ir problēma. Nu un jo protams, kad katrs skolotājs mēģinās kaut ko pilnveidot, bet ir mācību programma un tam jābūt pilnīgi noklātai visai un visu nepieciešamo materiālu. Tas tāpat ja, kā mācību grāmatas. Jā, nu mācību grāmatas pilnīgi pareizi. Ja mācību programma, tad jābūt ir digitāli kaut kādu paredzētu apmācību, tad viņai jābūt ir centralizēti izstrādātai. Un beigās tur bioloģija, fizika, ķīmija, tie nav tādi priekšmeti, kas ir kaut kādi specifiski tikai Latvijai. Vienam tā pašam apmēram jāiemācās, pareizi. Nevis, nu, principā vienu un to pašu. Pamati ir visā pasaulē vienā. Nu, es tā domāju. Nu tā. Bet tāds detaļu jautājumi, jā, nu... Par mājas darbiem. Par mājas darbiem es neņemos komentēt, jā. Labi, turpināsim savukārt tālāk par tādām vietējākām tēmām. Un ir cilvēks, kurš Halo Ventas balss rubrikā izsaka lielu paldies pašvaldībai par uzstādītajām urnām ar maisiņiem, suņa ekskrementiem, bet viņi uzskata, ka civilizēti vajadzētu atrisināt arī problēmu ar klainojošiem kaķiem. Un manuprāt, nav pareizi, ka cilvēki kaķus pieredina pie daudz dzīvokļu dzīvojumām mājām. Renovējot mājas, tiek aizmūrēts pagrabu lūkas, tāpēc dzīvnieki iet bojā. Kā jūs raugāties uz šo jautājumu? Oi, smags jautājums. Smags jautājums. Problēma bija, ir un būs. Un kaķi nav vainīgi. Cilvēki vainīgi. Ne jau... Protams, viņi vairojas, bet nu, kāds jau kādu kaķi kaut kur pamets, un tad jau viņi klīst apkārt. Nu, tā ir smaga problēma, jā. Jo no vienas puses iet runa par kastrāciju un tam līdzīgām lietām, bet tas maksā ļoti lielu naudu. Un tad ir jautājums tāds, vai no vienas puses mēs tērēsim šai virzienā naudu, bet vai veselības aizsardzībai pietiek nauda priekš cilvēkiem? Nu, tas ir tāds jāvērtē. Nav viennozīmīgs atbilds, jā. Jūs pieskārāties veselības aprūpēji. Portālā mums ir jautājums, kad beidzot atklās slimnīcas reanimācijas nodaļa? Strādāts jau ilgi vai nav zināms atklāšanas datums? Jā, reanimācijas nodaļa praktiski ir pilnībā. Nu jā, viņa, nu, var teikt, rekonstruēt, pēc būtības tā būs jauna reanimācijas nodaļa, jo tur tiek pilnībā pārplānota esošā un vēl uz ārizbūvēts apjoms, kas ir kā vienots. Tā kā, jā, tā būs faktiski jauna reanimācijas nodaļa. Atklās 21. novembrī, 11. Es pats neesmu tur bijis, mēs tikai esmu redzējis plānu, mēs skatījām to plānojumu un arī aprīkojumus un naudu, cik tas maksā. Nu, tāpēc, ka nauda tas maksā, tāpēc mēs to jautājumu skatījām. Ar to beidzas mūsu slimnīcas renovācijas pirmā kārta. Principā visa slimnīca ir pilnībā renovēta, pilnīgi no jauna. Pēc var teikt, ka tā ir jauna slimnīca, bet kurš pirmās nodaļas renovācijas ir pagājuši, man liekas, jau 10 gadu. Tā kā, atkal remonts. Nu, bet, protams, nu, ir jaunas prasības, jaunas tehnoloģijas, viss iet uz priekšu. Tehnoloģijas, es saprotu, slimnīca atjauno katru gadu pa kaut kādām. Jā, viņi paši pelna naudu, viņi to dara, un mēs arī katru gadu mēs dodam naudu tieši tehnoloģijām, iekārtām, programmatūrām, lai varētu būt labāk nodrošināt ar jaunajām modernajām tehnoloģijām. Nu, un, protams, arī, lai varētu ārsti apgūt šo iekārtu izmantošanu, kas ir nu, grūtākais.
Jā, jā. Kādā no preses konferencēm jūs minējāt, ka tiksieties ar pareizticīgo baznīcas pārstāvjiem, jautā Aleksas portālā. Mm-hmm. Vai tikšanās jau bijusi un ko izlēmāt? Jā, tur ir tāds, krievs sauc papučičiskais savēt, jeb... Kā papučičiskai, kā būtu? Kā... Aizbildņu padomu. Aizbildņu, jā. Paldies, redz kā aizmirstu krievā. Aizbildņu padomu. Un tad tiek runa par pareizticīgo dievnama renovāciju vairāk kā 100 gadu. Sliktā tehniskā stāvoklī. Investīcija apjoms tur ir kaut kur no 500 līdz 900 tūkstošiem latu, ļoti liels. Ir privātie, kas to atbalsta, arī pašvaldība ir gatava atbalstīt. Bet, protams, mēs vēlamies, lai mēs precīzi zinām, kur mūsu nauda tiek ieguldīta, tehnoloģiski, lai viss notiktu pareizi, lai izmaksas būtu tātad, tirgus situācijā atbilstošas. Un lai mēs varam arī to procesu kontrolēt. Šobrīd ir izstrādāts skiču projekts un arī atsevišķiem elementiem, kā jumtam, ir tehniskais projekts. Arī apzeltīti kupoli, faktiski pabeigt un tā. Nu, tagad tiek strādāts pie pilna tehniskā projekta un tad, protams, ir darbu realizācijas kaut kādas secība. Un droši vien, ka tāda nauda, visa tā summa, kas nepieciešama tāda baznīcai kontā nebūs, līdz ar to vajadzēs pieņemt lēmumu, ko darīt pirmo, otro, trešo. Nu, es tai jautājumā piedalos par tik, par cik veicināt kādu investīciju piesaisti, bet, nu, lai mēs varētu ņemt, lemt tā kompetenti, tad es arī personīgi piesaistīju vienu ekspertu. Mm-hmm. Blumu kungu tādu, Pēteris Blums. Nu, jo, atzīts. Jā, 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 lai viņš izsaka savu viedokli. Tu par izpēti, par skiču projektu un tā tālāk, viņš man šodien kārējais zvanīja, ka esot gatavs. Tā kā, nu, redzēsim, iepazīsimies, mums ir pēc kādām divām nedēļām tikšanās, tad mēs varēsim arī vērtēt. Kālis portālā jautā, ka viņš gribētu saprast, vai vēl joprojām akvaparkā, muzejos un citur var norēķināties ar ventiem, jo nav kaut kā sanācis, ne nopelnīt, ne mēģināt. Vai venti joprojām ir aktuāli, vai tas bija tās kaut kāds konkrēti termiņu projekts? Nē, nē. Ventu projekts iet uz priekšu plašumā, norēķināties ar visās tās vietās, kuras jau ir iepriekš izziņotas, un taiskaitā tajās, kur ir nosauktas, tā kā uz priekšu, norēķinoties ar ventiem, var saņemt tur 40-50%, kā kurā vietā atlaidi. Ļoti labi. Iesakām Kārlim aiziet kaut kur. Jā, jā. Tad mums ir tāds jautājums, vai dotēt pusdienas skolās ir komunisms vai nav? Tad kāpēc tiek noliekt cits komunisma veids transporta kompensācijas? Jo ja ne visi izmanto sabiedrisko transportu, tad arī ne visi skolēni pusdieno skolās. Nē, nu. Mēs jau dotējam 40 santīmes. Un ja bija pusdienām tā maksa lats 20, tad tagad ir palikusi 80 santīm. Varētu salīdzināt ar bezmaksas transportu tikai tad, ja visiem skolniekiem būtu pavelti pusdienas. Tā nav. Pavelti ir tikai tiem, kas ir no mazrodošot ģimenēm un no ģimenēm, kur pēc skolas vadības domām, nu, pirmkārt klasa audzinātāja domām, ir mādi materiāli apstākļi, ka nepieciešams šāds atbalsts. Lai arī formāli dotā ģimene nav mazrodošot sarakstā. Mm-hmm. Ko es biju pirmā ģimnāzijā, skolas direktori teica, ka viņiem komplekso pusdienu ēdāja skaits ir palielinājis pa 100. Šobrīd. Pēc šī lēma. Tā kā, nu, ļoti labi. Pastīsimies, kas mums veidojas kopā, tad domāsim, varbūt vēl var kaut ko atlaist, jo gribētos, lai pēc iespējas vairāk izmanto pilnvērtīgas pusdienas. Tas vajadzīgs vienkārši. Nē, pēc bulciņām kaut kur tuvējā. Nu jā, bulciņas jau ir nekvalitīvs ēdiens, gan arī nu, svaru pēc var lietot, vai ne? Un nav arī silts. Mm-hmm. Labi, tad sekosim kā īstenībā. Jā, mēs tam sekosim līdz, jā. Un tad ir tāds jautājums, vai projekts ar vēja ģenerātoriem blakus Gleba Panteļējeva govī ir izgāzies? Es saprotu, ka ir domāts šīs te īpašās lampas, kas ir Brīvības un Lielā prospekta stūrī, tur, kur stāv arī gotiņa, ka tur bija domāts, kad viņas no vēja tiek darbinātas.
Nu, es nebiju starp tiem, kas pieņēma šo lēmumu. Vēja ģenerātori, vēja enerģija ir absolūti ekonomiski neefektīva. Un Latvija absorbē pa 10 miljoniem tonnu vairāk CO2 nekā saražo. 10 miljonu tonnu plusā. Tā kā Latvijai pielietot vēja ģenerātors, ja kādam tas nav hobijs, ir pilnīgi nepamatoti. Pilnīgi nepamatoti. Mēs tādā veidā finansējam vēja ģenerātoru ražotājus. Tur dāņus, kas tur vēl viņus tur ražo, vācieši. Tā kā tas ir jāsaprot. Nu pamēģināju, labi, ka viena laterna vai tur viņas divas ir. Un visbeidzot jautājums, ko jūs novēlēt Latvijai tās 94. dzimšanas dienā? Jūs zinām, tūlīt būs svētki. Vai, Latvijai, ko novēlēt, jā. Visiem atcerēties. No maza līdz lielam. No jauna līdz vecam. Sievietēm vīriešiem. Gan priekšniekiem, jo īpaši priekšniekiem, gan arī tie, kas nav priekšnieki. Vienmēr atcerēties. Pirmkārt, Latvijai nav draugu. Otrkārt, Latvijai ir intereses. Treškārt, Latvijas intereses vissvarīgākās pasaulē. Nav svarīgāk interesi kā Latvijas intereses. Ceturtkārt, balsot tikai par tādiem politiķiem, kas Latvijas intereses redz kā galvenās intereses pasaulē. Un kategoriski svītrot tos, kas domā, kā izkalpoties, izlaizīties, aplaizīties ar visādiem kakla kungiem, vai tie šreipus okeāna vai otrā pusē okeāna. Būt drosmīgiem un uzņēmīgiem. Nu, tas ir mana pieeja. Teiksim, mēs runājam par Ventspili, kaut kādām mūsu aktivitātēm. Vai tā būtu izglītība, vai tas būtu komunālā saimniecība. Minimālais līmenis. Mums jābūt ir labākiem nekā vidēji Vācija. Vienalga. Bērndārs, skola, profskola, augstskola, ūdens, ceļi, parki, skvēri. Viss. Minimālais līmenis, minimālā prasība. Arī IKP uz vienu iedzīvotāju. Mēs no 2004. gada, es palūdzu, lai man iedod dats, Latvija ir atpalikusi. Nevis pietuvinājusies Vācijas vidējiem līmenim, bet ir atpalikusi. Mūsu ēnes, kāpēc saka, ka mums vajag mērīties pret Eiropas Savienības vidējo. Tāpēc, kā mums kaut kāds Eiropas Savienības vidējais? Mums vajag labāko. Labāko. Protams, ir Luksemburga, viņiem rādītāji labāki, bet tā ir viena pilsēta pēc būtības, to es nolieku malā. Ja? Bet Vācija, mums jābūt labākiem pa Vāciju. Tāds uzdevums. Un jautājums, 20 gadi, mēs esam NATO, mums jāpelna. Jāpelna, kāpēc Somija, kas nav NATO dalībvalsts, ražo NATO dalībvalstīm ieroči. Latvija ir NATO valsts, neražo. Kāpēc? Es varu atbildēt man. Es arī nevaru atbildēt. Ko plātās ar kaut kādām NATO kravām tur no Rīgas uz Afganistānu? Tas ir kāpēks. Tā ir propaganda. Tas ir nulle. Vai ir vai nav, tam nekāda nozīme nav. Tā ir politika. Kamēr mēs būsim... Tad ar to milzīgo sulainismu, paskatieties, tie Latvijas politiķi, viņi skatās, kā nokļūt amatā Briselē. Tā kā padomu laikā, Maskavā. Paskatieties, Vos nokļuva Maskavā. Nokļuva. Pelsi nokļuva. Rubens nokļuva. Lēņš nokļuva. Viņiem labi. A Latvijai? Latvijas PSR. Tagad,
Kariņš Briselē, Briselē. Kalniete Briselē, Briselē. Piebalgs Briselē, Briselē. Godmanis Briselē. Izgās, cik izgās muļķības sarežojas Briselē. Viss skaisti. Dombrovskis gatavojas Briselē. A, mums no tā. Nē, nu, ja mums kādas labums no tā. Nu, jūs teiksiet, nu jā, viņi tur cīnās. Vai es paskatījos. Tikko Eiropas parlaments pieņēma direktīvu, tā laikam, tā sauc, par izmešu apjomiem tātad, no kuģiem. Kuģies Baltijas jūrā, Ziemeļjūrā, arī Vidusjūrā, bet tie normatīvi Baltijas jūrai un Ziemeļjūrai ir daudz bargāki nekā Vidusjūrai. Kāpēc? Kāpēc viņi balsoja pret Latvijas interesēm? Bet tas ir Eiropas Savienības valstīm. Uz Krieviju tas neatiec. Tātad tās mums samazina mūsu konkurentspēju ar Krieviju. Samazina mūsu konkurentspēju ar Vidusjūru. Kāpēc viņi balsoja pret Latvijas interesēm? Neizglītoti. Nav ko iet uz tādu parlamentu, nav ko tur darīt. Balso par Dienvidu valstu interesēm. Nu, tad lai balotējas Itālijā, Sicīlijā, ko viņi nāk no Latvijas. Bet vienalga, priecīgs svētkus.